Re, viss ēters ir te! Nav zināms, vai latviešu jūrnieki vieni paši pagājušā gadsimta sākumā izgudroja novusu, jo igauņiem ir ļoti līdzīga spēle. Taču tādu novusu, kādu pazīstam mūsdienās, gan galdu, gan spēles noteikumus, tiešām radījuši latvieši. Lielbritānijā mūsu tautiešu dibināto novusu klubu skaits jau tuvojas 10. Un plānots apvienot spēkus, lai uz novusu 100 gadi to iekļautu Lielbritānijas oficiālajos sporta veidu sarakstos. Plašāk mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Katru otro sestdienu Birmingamā uz nelielas kafejnīcas otro stāvu tiek atvesti 10 novusa galdi, lai spēles entuziasti varētu pavadīt rītu, spēlējot novusu un satiekot savējos. Novus ir latviešu spēle, brīti to nepazīst. Tādēļ mūsējie ir apņēmības pilni iepazīstināt ar spēli arī citu tautiešus. Ka mēs Lielbritānijā dzīvojušie latvieši un tie, kas ir saistīti ar novus, mēs gribam, lai tas būtu tiešām tāds skaists svētki un lai tajā brīdī tas izskanētu kā latviešu sporta veids. Un mēs esam nolikuši mērķi līdz 26. Gadam iekļūt arī Lielbritānijas sporta apritē kā nopietnas sporta veids. Tur ir vesela procedūra, kā jāiziet, bet mēs viņu esam nolēmuši iziet. Novus var spēlēt jebkurā vecumā. 5-gadīgs varētu būt, kas reāli spēlē, bet mums jau arī jaunāki, kas apmeklē, bet nu, spēlētāji jau nepiedalās, jā. Bet vecākais gadus neprasu, bet man liekas, ap 70 varētu būt. 8. Galds Patrīcija Kristīne, 9. Galds Artis Dzintars, 10. Galds Amanda Sanita. Neaprakstāmi forši, kad beidzot var satikties ar visiem cilvēkiem un pasmieties, kopā pajokot, kopā pīrāgus paēst. Uzzināt kaut ko jaunu, apmainīties informāciju. Tāpat arī pieredze kaut kā ar spēlē. Daudz patīkama nekā mājas sēdēt. Nu ko, ieraudzīju Facebookā sludinājumu, nolēmām atbraukt, iepatikās. Braucam regulāri. Paši nopirkām galdu? Paši nopirkām arī galdu mājās, spēlējam, ja atliek brīvāks laiks. Arī draugi brauc pie mums uzspēlēt. Mēs šeit īrējam telpas, un telpu īpašnieki nāca skatīties, kas tas tāds ir, ko latvieši spēlē, un aizrāvās. Kristīna un Dzintars, kas vinnē? Tā kā tuvojas Mārtiņdiena, tad kluba prezidents Mārtiņš tika sveikts ar īpaši viņam ceptu torti, kas beigās tika kopīgi notiesāta. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Birmingemas, Lielbritānijā.